Re, viss ēters ir te! Sociālajos tīklos nesen raisījās plašas diskusijas par epidurālās anestēzijas lietošanu dzemdībās, lai remdinātu stiprās dzemdību sāpes. Viedokļu apmaiņa sākās pēc tam, kad internetā tika vākta nauda, lai apmaksātu šo pakalpojumu kādai sievietei no Ukrainas. Vēl lielākas sabiedrības dusmas izraisīja veselības ministra ieraksts, ka šis ir valsts apmaksāts pakalpojums un satraukumam no pamata. Taču izrādās, ne visām sievietēm atsāpināšanas izmaksas sedz valsts. Skaidroja Vita Anstrate. Plašu rezonanci Twitterī izsauca kāds stāsts par aicinājumu palīdzēt apmaksāt rēķinu par atsāpināšanu dzemdībās kādai sievietei no Ukrainas. Nacionālais veselības dienas steidzās atbildēt, ka šis ir valsts apmaksāts pakalpojums un tāpēc konkrēto gadījumu dienests lūks ārstniecības iestādē paskaidrot. Vēl diskusijās iesaistījās arī veselības ministrs, atbildot, ka šogad rasta papildu nauda atsāpināšanas apmaksai. Muļķības nekas nav apmaksāts, 285 eiro man uz rokas ir līgums Rīgas dzemdību nams. Un NVD atzīst, lai gan šogad atsāpināšanai valsts budžetā patiesi atvēlēti vairāk nekā 1,3 miljonu eiro, pagaidām arī anesteziologu trūkuma dēļ nevar apņemties šo procedūru bez maksas nodrošināt pilnīgi visām grūtniecēm. Vispirms mēs tāpēc paplašinājām šīs te vadlīnijas ar indikācijām, kādas iepriekš nebija stingrāk noteiktas. Iepriekš tas vairāk tiešām bija tikai ārsta kompetencē izvērtēt katru gadījumu individuāli. Dzemdības ir sāpīgs process, tā tas ir bijis vienmēr. Rīgas dzemdību namā pērn pieaudzis dzemdību skaits, un šī ir vieta, kur pasaulē nāk katrs trešais Latvijā dzimušais mazulis. Maksas pakalpojumu centrā bija lasāms, ka atsāpināšana pēc pacients vēlēšanās šeit izmaksā 285 eiro. Un no šādas summas šogad šeit šķīrās vairāk nekā 400 māmiņas, jo viņām valsts apmaksāta procedūra nepienācās. Man ir draudzene, kas vientuļā māmiņa, kurai nebija nauda, viņai nebija iespējas vienkārši atļauties, viņai vajadzēja mocīties ar sāpēm. Tādā situācijā man tas liekas bišku muļķīgi, ka cilvēkam ir jāmokās, tāpēc, ka viņš finansiāli to nevar atļauties, jo tas tomēr ir sāpīgi. Pārdomās dalās Marta, kura gaida savu otro bērnu. Pirmajā grūtniecībā Marta epidurālo analgēziju nevēlējās, jo tas šķitis par dārgu. Tomēr sāpes viņu uzveikušas un Marta piekrita samaksāt. Otrajā reizē nauda šim mērķim ir atlikta. Jūlija ir no Ukrainas un pagaidām domā, ka dzemdībās iztiks bez atsāpināšanas. Es esmu par dabiskām dzemdībām. Pacentīšos to izdarīt saviem spēkiem. Ja nu vienīgi nāksies un ārsti man teiks, ka to vajag, tad, protams, darīšu visu, ko teiks ārsti. Viņiem labāk zināms. Gala lēmumu izvērtējot medicīniskās indikācijas pieņem ārsts un vecmāte. Šogad paplašināts to saraksts. Starp medicīniskajām indikācijām minētas, piemēram, sistēmiskas saslimšanas grūtniecības laikā, nekontrolēts augsts asinsspiediens, cukura vielmaiņas traucējumi, liels liekais svars, daudzaugļu grūtniecība, nedzimušā bērna nāve un vēl citas. Turklāt atsāpināšana apmaksā arī tad, kad no sāpēm sākas panika, milzīgs uztraukums un bailes. Mums ir indikāciju loks gana plašs un, protams, indikācija finanšu stāvoklis tur neietilpst, bet indikācija ļoti, ļoti sāp. Indikācija ļoti, ļoti sāp ietilpst. Šajā pusgadā tieši pēc šādiem kritērijiem mēs esam epidurālo analgēziju izmantojuši 34 gadījumos. Ja māmiņai ir aizdomas, ka viņai nepamatoti par šo pakalpojumu nācies samaksāt, tad var vērsties veselības inspekcijā. Līdz šim šādas sūdzības inspekcija gan nesot saņēmusi. Vita Anstrate, Olavs Perševits, Latvijas televīzija.